Re, viss ēters ir te! Bet pieaugot elektrības cenām nozeres, kopā ar ekonomikas ministriju piedāvā uz laiku samazināt pievienotās vērtības nodokli elektroenerģijai un uz pusi samazināt elektroenerģijas sadales tarifu. Tūpēc Tautsaimniecības padomes ārkārtas sēdes pavēstīja ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs. Pirmdien šos priekšlikumus plānots apspriest koalīcijas partiju sanāksmē. Un plašāk Ilijas Koziņa sižetā. Ekonomikas pamatā ir likumsakarības. Ja kļūst dārgāka elektrība, sadārdzinās arī daudzas citas preces un pakalpojumu, kur tā tiek izmantota. Aplūkojot biržas datus redzams, ka pēdējā gada laikā elektroenerģijas cena pieaugusi vairāk nekā 3 reizes. Šogad novembrī elektroenerģijas mēneša vidējā cena sasniedza 125,39 eiro par megavatstundu. Ja elektroenerģijas cenas nesamazināsies, visvairāk cietīs maznodrošinātie, norāda Latvijas pašvaldību savienībā. Šie cilvēki vienkārši pazeminās savu dzīves kvalitāti un tā norēķina. Ietekmi jau atsaucās uz jebkuru pakalpojumu. Ja reiz elektrības cenas pieaug, tad pieaug maksa par siltuma apgāde, pieaug maksa par ūdens apgādi, tas ir pašvaldības sadaļā, pieaug maksa arī par transportu tramvajiem trolejbusiem, pieaug pārtikas cenas, tā ir ķēde. Pašvaldību savienības ieskatā ir nevien jāsamazina pievienotās vērtības nodoklis elektroenerģijai, bet arī jāievieš mērķtiecīgs atbalsts mazāk aizsargātajām iedzīvotāju grupām. Lielajiem ražošanas uzņēmumiem PVN samazināšana daudz nelīdzēs, atzīst darba devēja konfederācija. Tas, kas ir visbīstamākais, ka mūsu lielie ražotāji, tie parasti un tie kā likums ir arī lielie eksportētāji. Un kā mēs zinām, tieši Covid laikā tieši eksportētāji mūs palīdzēja pārdzīvot šo te Covid laiku, jo finanšu situācija valsts budžetā bija laba, tieši pateicoties tam. Uzklausot nozaru organizāciju priekšlikumus, ministrija tālāk sarunās ar valdošās koalīcijas partneriem virsīs 2 priekšlikumus. Uz laiku samazināt PVN līdz 5% elektroenerģijai un, lai atbalstītu uzņēmumus, uz pusi samazināt elektroenerģijas sadales tarifu. Konkrētā aprēķina vēl sekos. Tā ir ārkārtas situācija, nebijusi situācija, un cenu kāpumi ir tiešām lieli, un tam ir jābūt valdības dienas kārtībā kā pirmajam jautājumam, ar kuru ir jārisina situācija nekavējoties un lēmumu jāpieņem maksimāli ātri. Vitenbergs cer, ka pirmdien koalīcijas partneri ierosinājums atbalstīs un jau otrdien valdības sēdē pieņems mājasaimniecību un uzņēmēju atbalsta pasākumus. Ilija Koziņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.